Re, viss ēters ir te! Tenisardes orķestrs ir tradicionāli arī tas, ko mēs dzirdam svētku dienās. Un Zemesardes orķestra ļaudis ir ieradušies pie mums Zaķisalā, un viņi satieks Igorts. Labrīt! Labrīt visiem vēlreiz šajā svētku rītā, 11. novembris un Zemesardzes 30. jubilejas svinību kulminācija, koncertu uzvedums Mūsu zeme, mūsu tauta. Tas gaidāms jau šodien, pulkstene 15:55 Latvijas televīzijas pirmajā kanālā, bet šobrīd esmu Latvijas televīzijas vestibulā un sarunāšos ar Zemesardzes orķestra priekšnieku Andi Kareli un Zemesardzes orķestra mūziķi komponisti Ingu Meijeri. Labrīt abiem! Labrīt. Un, protams, sveiciens arī mūziķiem, orķestra grupai šajā svētku rītā 11. novembris. Andi un Inga, ko jums katram pašam nozīmē 11. novembris un šī svētku nedēļa kopumā? 11. novembris un šī svētku nedēļa ir vienmēr, neatkarīgi kādā veidā tas tiek svinēts ar parādi, bez parādes, kopā, atsevišķi tie svētki, kuri vienmēr man ir sirdī, un es domāju, ka ir svarīgi, lai šie svētki, kad tiek atzīmēta diena, kur ir ļoti svarīga Latvijas neatkarības kara viskopējā ietvarā. Tā ir svēta, kuram būtu jābūt katrā sirdī, katrā ģimenē, jo tā ir ļoti nozīmīga un svarīga diena, kurā mēs atceramies un arī svinam. Inga, kādas jums sajūtas par šo dienu 11. novembri? Es domāju, ka ļoti, ļoti līdzīgi ir tā sajūta, ka arī šobrīd es vienkārši aicinu visas, mēs nevaram būt kopā lielos pasākumos, bet viss sākas ģimenē, un tad ar ģimenēm tomēr īstenot šos svecīšu nolikšanu un runāšanu par to, kas toreiz notika, kas šobrīd, kā mēs varam palīdzēt savai valstī. Jā, mūzika noteikti ir sveica arī, kā var izteikties par dažādiem vēsturiskajiem notikumiem. Šodien tiešām gaidām pirmizrādu koncertu uzvedumam Mūsu zeme, mūsu tauta. Tātad, kā jau minēju, tas būs šovakar, šo pēcpusdienu 15:55. Varbūt par to, kas ir tas vadmotīvs, kas šajā koncertu uzvedumā ir ievīts un ko arī dzirdēsim tur? Noteikti tas ir... Sākšu varbūt drusi no otras puses, no tā, ka mēs šajā pusotra gada laikā esam daudz ko radījuši, un šī ir tāda arī mums ļoti svarīga. Mums svarīgs notikums, tāpēc, ka tas ir tāds brīdis, kad mēs visu saliekot kopā, ko mēs esam saražojuši, kad mums tāda iespēja arī to parādīt. Un esam ļoti, ļoti priecīgi, ka vasarā mēs paspējām tādu apkopojumu veikt un savukārt... Savukārt, protams, stāsts ir par Zemesardzi, par to, kā Zemesardze radās, kāpēc radās, un arī tādā vēsturiskā kontekstā, jo Zemesardze jau radās balstoties uz vēsturi arī pirms 100 gadiem, 102 gadiem. Un tas ir tas kots, kas mums ir pamatā vajadzība sargāt savu tautu. Tas ir arī Zemesardzes pamatā. Zemesardzes uzdevums joprojām spēkā. Kā ir, Andi? Protams, nekas nav mainījies. Tā gan, paldies, protams, visiem zemesargiem par darbu, ko darāt. Nu, ja mēs palūkojamies uz šodienu, 11. novembra kontekstā, nu, mēs sakām paldies dažādiem varoņiem, kas toreiz cīnījās, izcīnīja, lai varam dzīvot brīvā Latvijā. Kā tas sasaucas šobrīd ar mūsu dienām? Nu, tādus varoņus meklējot ikdienā, tādā vēstures kontekstā? Es domāju, gan vēstures, gan šī brīža kontekstā ir katrs cilvēks kādā veidā var būt varonis. Un katram tādam ir jābūt savā veidā, savā vietā, savā laikā. Skaista vārda no jums. Pēc nedēļas 18. novembris vai arī Zemesardzes orķestrim tajā dienā ir kādas ieceras? Jā, mēs gatavojam tādu īpašu svētku koncertu, kurā uzstāsies tādas mazas grupas no visiem trīs NBS orķestriem, no Zemesardzes orķestra, NBS štāba orķestra un Jūras spēku orķestra grupa Vairogs. Mēs nebūsim visi kopā tādā vienā priekšnesumā, bet mēs būsim kopā vienā koncertā, un ar to mēs gribam arī parādīt, ka un sveikt Latviju dzimšanas dienā. Nu ko, bet es saprotu, arī šorīt ir kāds apsveikums mūsu televīzijas skatītājiem, mūsu valstī svētkos. Ko dzirdēsim? Jā. Labi, paldies. Mēs
dzirdēsim specveltījumu neatkarības karam ar Matīsa Gricmaņa tekstu, kur arī sižetā jūs dzirdēsiet to stāstu par daži gadskaitļi būs minēti arī, bet tā virzība, protams, uz to, lai dzimtu mūsu Latvija. Lūdzu. Dvēseļu putenis Ziemassvētku kaujā Virs sniega balti apmetņi plandās Sniega cirkstēlēs lēkā Svilpo laiks 17 Toreiz kaujas laukā varoņi klusējot Uz ceļiem un elkoņiem slapi bet svītā Pār griezen dzeloņu stiepas un likteni Liktens maiks, kā negaidza mētrā Sacēlās un pārskrēja 18 Starp palmām uz teātres skatuves Teica, šī būs taisnības valsts Šī būs taisnības valsts Neprāta pustītā, grūtību rūdītā Lai dzimtu Latvijā Brīvībā pacelties, slīdot un pakverties Lai dzimtu Latvijā Sārgan balcākā, vienotā taisnīgā Lai dzimtu Latvijā Zemesardzei 30, Zemesardzes orķestrim 10. Paldies šorīt, ka bijāt pie mums un lai tiešām priecīgs svētku laiks jums. Atgādināšu skatītājiem koncertu uzvedums Mūsu zeme, mūsu tauta jau šodien pēcpusdienā 15.